Līdz šim gada karstākā diena ir bijusi aizvadītajā nedēļā pirmdienā, kad termometrs stabiņš Ainažos sasniedza 33 grādus. Nu rīt pastāv iespējas, ka varbūt šis tituls tiks atņemts un iespējams, ka rītdiena būs gada karstākā diena. Bet arī šodien Latvijā tveica būs jūtama, lai arī rīts vēl ir visai dzestrs. Gaisa temperatūra šajā brīdī Latvijā svārstās no plus 11 līdz plus 16 grādiem. Nedaudz vēsāks ir vietām vidzemē, kur gaisa temperatūra tikai ap plus 10 grādiem. Vējš ir lēns, līdz ar to vietām arī sabiezējusi migla. Un lielā daļā valsts rīts ir pavisam saulains. Arī diena aizritēs ar lielākoties sausu laiku, tomēr pastāv neliels risks, ka Kurzeme varētu sasniegt negaisa un nokrišņu zonu, kas tātad pietuvosies no dienvida rietumiem. Tomēr, kā jau minēju, tad lielā daļā valsts šodien diena tomēr sausa un arī karsta. Termometrs stabiņš pakāpsies līdz 28-30 grādu atzīmēja piekrastē, gan temperatūra būs par dažiem grādiem zemāk. Un arī Rīgā šajā rītā visai dzestras, līdz ar to kādas siltāka jakarība, stundās nodarēs, bet dienā gaisa sakarsīs pat līdz 27-28 grādiem.